lūkšanu svētība ģimenei Tobita grāmatā. Slavēts Jēzus Kristus! Mūžīgi mūžo slavēts! Studijā Stēla un Andžela un Kristus augšām cēlies. Patiesi augšām cēlies, jo tomēr vēl turpinās arī šis lieldienu laiks. Un lasīsim tālāk. Tobija grāmatu un redzēsim, kā arī viņa dzīve tieši pa Dieva lemtiem ceļiem sāk iegrozīties jau ļoti labā gultnē, bet viņš īsti pats pat nesaprot, varbūt kaut kur nojauš, kas ir viņa ceļa biedrs. Iepriekšējā reizē mēs pabeidzām raidījumu, bet skatījāmies, kā tad Tobijam gāja ar to zīvi, kura vienā tulkojumā grievu valodā gribēja viņu vispār aprīt. Viņš sēdētu kā Jona zivs vēderā, bet latviešu tulkojumā šī Deitora kanonisko grāmatu izdevumā gribēja nokost dzēnam kāju, ko var arī saprast, nekur tu neiesi, bet neizdevās tā kā tā zivs gribēja, bet tā kā bija paredzēts, jo šī zivs tika izvilkta no ūdens, un redzam, ka arī Tobijs viņu tā īsti pieveic tieši krastā uz savu zemes, un eņģelis viņam liek izņemt no zivs žultis sirdi un aknas un noglabāt pie sevis, bet iekšas izmet. Dziedināšanā derīga tikai žults, sirds un aknas. Un jau iepriekš eņģelis, kuru Tobijs pazīst kā Azariju, ir jau stāstījis par to, ka šādas lietas labi noder. Un, lai arī tur no tām iekšām iekšas izmests, bet zivs viņiem kalpoja arī kā barība, silkstošu ceļu. Un eņģels arī paskaidro, kas tās par zālēm, ka zivs sirds un aknas sadedzin tos vīru vai sievas priekšā, kad tiem ir piestājies dēmons vai kāds ļaunēts gars. Jebkāda ļaunā klātbūtne bēgs un atstās to smierā līdz mūža galā. Un par žulti arī eņģels paskaidro, ja berzē cilvēka acis, kuras ir apsēdis apduļķojumus. Nospūt acīm, tās būs veselas. Mūsu izpratnē diezgan nesaprotami. Kaut gan zīvi un zivs, kā simbols, ir ļoti jau pazīstama jaunajā derībā. Un kā jau Anžela iepriekš pieminēja, iepriekšējā raidījumā šo grieķu vārdu ihtis. Tā bija pat kristiešu pazīstamā zīme zivs simbols, jo šie burti, no kuriem to vārdu sastāda, nozīmē tulkojumā Jēzus Kristus, Dieva dēls, glābējs. Grieķiski vārds nozīmē arī zīves. Burti sastāda tā teikuma vārdu. Pirmie burti izmantoti sastāda šo tādu saīsinājumu. Un Jāņa evaņģēlijā arī mēs redzam, ka zivis ir liels zivju loms, zivis tiek izvilktas, kad mācekļi dodas zvejā, kur it kā nekas labs nenotiek. Nu, nav nekā. 21, 5 līdz 13. Kad Jēzu viņu vēl neatpazīst, Jēzus viņiem saka, bērni vai jums ir ko ēst? Tie viņam atbildēja, nav. Viņš tiem sacīja, izmetiet tīklu laivas labajā pusē, tad jūs dabūsit. Tad tie izvilka tīklu un vairs nevarēja viņu izvilkt vai zivju daudzumu. Tad māceklis, ko Jēzus mīlēja, saka Pēterim, tas ir kungs. Šeit arī redzam, kā ar to zivju zveju un to daudzumu
Mācekļi atpazīst kungu. Tieši caur šo notikumu ar zivīm. Un turpat ir tas skaits, 153 viņi sasot bijušas. Un pēc tā laika uzskata, un eksiģēta tā domā, ka tur minētas ir visas tajā laikā pazīstamās zivju sugas. Un, ja mēs tālāk to saprotam jau kā cilvēku zvejošanas simbolu, nu, ka mācekļi tiks sūtīti pie visām šīm tautām, kādas nu, tolaik ir pazīstamas. Turpinājumā pa zivīm mēs varētu jā, vēl izlasīt. Jā, ļoti labi vēl pa zivīm. Jā, bet nevaram pabeigt uzreiz. Ja. Nevaram jā, pabeigt jā. Un Mateja evaņģēliju varam lasīt, tas būtu... 13. Nodeļa. Tieši arī. Jā, vēl tad mēs varam runāt jā. Jau pa debesu valstību. Vēl debesu valstība ir līdzīga jūrā izmestam tīklam, kurā saķer dažādas zivis. Kad tīkls pilns, to izvelk krastā un sēdot labās zivis savās grozos, bet sapuvušās izmet ārā. Tā būs laiku beigās. Eņģeļi izies un nošķirs ļaunos no taisnajiem un iemetīs tos ugunīgā kurtuvē. Tur būs vaimanas un zobu griešana. Šeit atkal pa zivīm. Un vēl mēs varētu lasīt arī Jāņa evaņģēlijā, ja? Kad 9. nodaļa. 9. nodaļa. Nu, šeit es gribētu izlasīt, jā, ne pa zivīm, bet pievienot arī aklā dziedināšanu. Jā. Jā, jo tas tālāk jau saskan ar šo tēmu, ka Tobijs jautā, nu viņš domā priekš, kam tur visas tās zivju daļu no iekšā vajag. Jā, jūs, mēs atceramies, ka tēvs Tobijs bija palika jā, akls, jā, un šeit mēs varētu, nu, varbūt po akru, bet tomēr tātad izlasam aklā vīra dziedināšanu. Garām iedams viņš ieraudzīja, Jēzus ieraudzīja cilvēku, kas bija akls kopš dzimšanas. Mācekļi viņam jautāja, rabi, kurš ir grēkojis? Viņš pats vai viņa vecāki, ka viņš piedzima sakls. Jēzus atbildēja, nec šis ir grēkojis, nec viņa vecāki, bet tas ir tādēļ, lai viņā atklātos Dieva darbi. Kamēr ir diena, mums jādara tā darbi, kas mani sūtīs. Nāk nakts, kad neviens nevar strādāt. Kamēr es esmu pasaulē, es esmu pasaules gaisma. To pateicis, viņš spļāva zemē un no siekalām sataisīja dubļu piku. Ar to iezieda neredzīga acis un sacīja. Ej, nomazgājies Siloāmas dīķī. Un viņš aizgāja un nomazgājās un atnāca redzīgs. Tālāk nelasīšu, vēl, pēc tam varēsim atkārtot. Jā, bet arī šeit redzam, kā Jēzus dziedina ar tādu kā nesaprotamu metodi. Un Tobija grāmatā arī eņģelis paskaidro, ka šī žults būs derīga acu dziedināšanai. Kaut gan tur tieši pa Tobija tēva nav runāts, teņģēlis paskaidro, ka tas ir redzes dziedināšanai. Un arī tie pārējie līdzekļi, jā, tur bija aknas un sirds. Jā, ka ļaunā gara padzīšana, jā, tur teiks. Jā, mēs varam pat teikt tā, ka tās zivs saturēja to vajadzīgo. Aknas un sirds atbrīvo no dēmona. No garīgajiem šķēršļiem, pat varētu teikt, laulībai. Aknes un sirds, kad tiks pielietotas tā, kā eņģels to norādīs, viņas šīs smarža, bet kopā ar lūkšanu novērsīs šo šķēršļu laulībai un laulība varēs notikt.
Lūkšanu svētība ģimenei Tobita grāmatā. Un tad es vēlētos izlasīt arī Mateja evaņģēlijā 8. nodaļu, 20, sākot ar 28. pantu, kā Jēzus dziedina apsēstos. Kad viņš nonāca otrā pusē, Gadaras apgabalā, viņu sastapa divi dēmonu apsēsti, kas bija iznākuši no kapiem. Tie bija ļoti bīstami. Tādēļ neviens nevarēja pa šo ceļu staigāt. Un redzi, tie sāka kliegt. Kāda daļa mums ar tevi, Dieva dēls, vai tu esi nācis pirms laika mūs mocīt? Bet tālu no viņiem ganījās liels cūku bars, un dēmoni viņu lūdza, ja tu mūs izdzen, tad liec mums ieiet cūkās. Jēzus tiem sacīja, ejiet, un tie izgājuši iegāja cūkās, un redzi, visi ganam pulks metās no kraujas jūrā un noslīka ūdenī. Bet gani aizbēga un nonākuši pilsētā, pastāstīja visu arī par dēmonu apsēstajiem. Paldies! Tad redzam, ka arī šajā jaunās derības fragmentā cilvēkus moka un tā pati nelaime, ka dēmons ir piestājies un viņš ir apsēdis šos cilvēkus, ka viņi dzīvo kapos. Bet mēs arī ļoti labi varam redzēt, kur ir dziedināšana, ja, ka šo visu ļauno garu padzīšana, aklo dziedināšana, to dara Jēzus Kristus. Un Tobija grāmatā vēl Jēzu Kristu mēs tik skaidri neredzam. Tur Dievs darbojas caur šo eņģeli un viņa padomu, bet ņemot vērā, ka Jēzus Kristus ir otrā persona trīsvienībā, viņš pastāv arī ārpus laika, viņam laiks nepastāv. Trīsvienībai laika jēdziens nepastāv. Tātad var teikt, ka Jēzus ir klāt arī vecās derības dziedināšanas notikumos. Ja skatāmies tā no vēstures puses, tāda veida dziedināšanas līdzekļi, kur izmantoja kādu zivju vai citu dzīvnieku kādas sastāvdaļas, tā laika medicīnā bija pazīstami. Na, un arī mūsdienās šo un to tāpat lietojam arī to pašu zivju eļļu, tātad arī uzlūkojot to lietu tā laicīgi ir sava loģika arī šīs dziedināšanas metodēs, nu, jo žults nu, viņa nokož, noēd nos to plēļu. Bet arī pirmkristieši kopienas, kad bija daudz viņiem sekošanas un vajāšanas, jā, tad kristieši starp seviem varēja veidot tādas zīmes, un viņi viens uz veido vienu pusapli, otru pusapli, un sanāk zivs. Sanāk zivs, un viņi pazīst. Un tātad viņi ir no vienas kopienas, viņi ir no vienādi domājuši cilvēki, kuri pārstāv Jēzu Kristu, un tas bija priekš viņam ļoti svarīgs simbols, jā, ar kuru simbols, Jēzu, kas pārstāv Jēzu Kristu, ka viņi pārstāv, ka viņi ir no Kristīti, ka viņa kopā ar Jēzu Kristu seko viņam. Paldies! Un te varam vēl pat tad saskatīt Tobija grāmatā, ka šī dziedināšana žults acīm tēvam varas pirmā nozīme ir, nu, viņš atgūs fizisku redzi, bet to varam saprast arī kā garīgu redzi, ka viņš sāks aptvert visu šo lietu, kopsakarību, arī kāpēc viņš tādā stāvoklī nonāca, kāpēc ir šis tālēs ceļš, kāpēc ir, viņš ir atcerējies īstajā laikā par to sudrapu, kur jau iepriekš runājam. Un par redzi, ar veselu aci, runā arī Jēzus Mateja evaņģēlijā. Jo kas tad ir? Redze, vesela acis, kādas dāvanas tās sniedz. Kā Mateja evaņģēlijā Jēzus par redzi un veselu aci saka
Šādus vārdus pie tam tas ir Kalnes prediķī, Mateja 6, 22, 23. Miesas spīdeklis ir acs. Ja nu tava acs ir skaidra, tad visa tava miesa būs gaiša. Bet ja tava acs ir nevesela, tad visa tava miesa būs tumša. Ja tad gaišums, kas tevi ir tumsība, cik liela būs tumsa. Neviens nevar kalpot diviem kungiem. Vai viņš vienu ienīdīs un otru mīlēs, ja viņš vienam pieķersies un otru atmetīs. Jūs nevarat kalpot Dievam un mantai. Tur Jēzus šo redzīgumu attiecina uz spēju saredzēt patiesi galveno dzīvē. Tas ir Dievu un viņa gribu. Kā atpazīt to ar skaidru aci? Tobita grāmatā notikumi risinās tālāk. Un 6. Nodaļā no 10. Panta līdz pat 19. Dieva sūtnis sagatavo Tobija laulībai. Jo, lai mums nemulsina latviešu tulkojumā šis vārds zēns, mēs uzreiz iedomājamies tādu skolas bērnu, kas knapi sācis iet ģimnāzijā. Krievu valodā ir lietots vārds junaša, tātad jauneklis, tad jauns puisis, kurš jau ir tādā vecumā, ka jāņem sievu. Eņģelis palēdām viņu sagatavo šīm laulībām, pa kurām mēs tālāk redzēsim, ka Dievs tās ir paredzējis jau, tā teikt, kopš aizmūžiem. Viņi ir iegājuši mēdiešu zemē un tuvojas Ekbatanai, un Rafaels sacīja zēnam Tobija brāli. Viņš atbildēja, jā, es te. Un Rafaels viņam sacīja, šonakt mums vajag pārnakšņot Raguēla namā. Šis cilvēks ir tavs radinieks, un viņam ir meita vārdā Sāra. Cita dēla vai meitas viņam nav kā tikai Sāra. Un pēc radniecības tu esi viņai vistuvāk, lai viņu mantotu sev. Un visu viņas tēvam piedarošo tev pienāks saņemt mantojumā. Meitene ir ļoti saprātīga un drosmīga un skaista. Un viņas tēvs ir krietnis vīrs. Tad viņš turpināja. Tev piedar tiesības ņemt viņu sev. Un tagad klausies manī, brāli. Šo pašu vakaru es runāšu ar viņas tēvu par šo meiteni, lai mēs viņu ņemtu tev par līgava. Un kā atgriezīsimies no ragiem, rīkosim kāzas un zini. Raguēls nevarēs likt šķēršļus starp jums vai citam viņu atdot, jo tad viņš pēc Mozus grāmatas tiesas būtu pelnījis nāvi tādēļ, ka zina. Pēc mantojuma tiesībām tev ir priekšroka ņemt viņa meitu par sievu. Un tagad uzklausi mani, brāli. Mēs runāsim par šo meiteni jau šovakar, un tev viņu sadarināsim, un atgriezdamies no rāgiem, ņemsim viņu sev līdzi, un aizvedīsim uz tavām mājām. Kā eņģelis izklāsta, Tobijam jau gatavu laulību projektu. Un šīs uzrunas, tā saruna, tu biji brāli, jā, es te, mazliet atgādina šo Samuēlu tādu aicinājumu. Gan tur bija tas aicinājums, tas daudz augstākas pakāpes, bet tomēr kaut kas šajā teksta uzbūvē ļauj atpazīt tādu dievišķa. Dievišķas varas pārstāvja sarunu ar cilvēku, kurš viņam atsaucās. 1. Samuēla 3 mēs varam lasīt. 3 un 4. Pants. Tad tas kungs sauc Samuēlu un tas sacīja, redzi, še es esmu. Viņš aizskrēja pie Ēļa un sacīja, redzi, še es esmu, jo tu man esi saucis. Bet tas sacīja, es neesmu tevi saucis. Ej atpakaļ gulē. Un tas aizgāja un apgūlās. Tad tas kungs atkal saucas Samuēlu. Un Samuēls cēlās un gāja pie Ēļa un sacīja, redzi, še es esmu. Tu esi atkal mani saucis, bet tas sacīja, es tevi neesmu saucis, mans dēls. Ej atpakaļ gulēt. Bet Samuēls vēl nepazina to kungu, jo tā kunga vārds vēl nebija atklājies.
Un šeit arī eņģelis uzrunā Tobiju, Tobiju brāli. Un tas atsaucas, ka šeit esmu. Saruna ir ļoti līdzīga, un arī Tobijs neatpazīst, ka jauneklis Azarija, kurš viņu uzrunā un sauc par brāli, ir Dieva sūtnis, ka viņš ir eņģelis. Bet atbilde liecina, ka Tobijs ir gatavs uzklausīt šo savu līdzgājēju un uzklausīt arī viņa padomu. Eņģelis atsaucas uz Mozus likuma, kur ir noteikta šī mantošanas kārtība. Un tā ir skaitļu grāmata, 27. nodaļa, cik atceros, mēs viņu reiz laikam arī pat pieminējām. 27. nodaļa, 7. līdz 10. pants. Kad tiešām bija tāda problēma, Celofehada meitā. Celofehada meitas ir runājušas pareizi. Un tur sākas tas viss 27. nodaļā, 6. pantā, 4. Mozes grāmatā jeb skaitļu. Tad tas kungs runāja uz Mozu. Celofehada meitas ir runājušas pareizi. Dod viņām paliekamu īpašumu pie viņa tēva brāļiem. Liec arī viņu tēvu īpašumam pāriet viņa rokās. Bet Izraela bērniem saki un pavēli, ik viens vīrs, kas nomirst un neatstāja dēlu, lai savu mantojumu daļu atstāja savai meitai. Un ja tam arī meitas nav, tad dodiet viņu mantu viņa brāļiem. Un ja tam arī brāļu nav, tad dodiet viņa īpašumu tā tēva brāļiem. Un ja tam arī tēva brāļu nav, tad dodiet viņa mantu viņa tuvākajiem radiem, kas viņam vistuvākie, no viņa paša cilts piederīgiem, un tie, lai tad mantu, tāds, lai ir Izraela bērniem tiesas likums, kā tas kungs Mozum bija pavēlējis. Un eņģels atsaucas uz šo tiesas likumu, ka Raguels neko pretī nevar teikt. Un viņš raksturo Sāru, kā eņģels viņš arī redz, kāda šī meitene ir. Un mēs lasām, ka viņa ir saprātīga, drosmīga, skaista. Tēvs ir krietns vīrs. Lūkšanu svētība ģimenei Tobita grāmatā. Nu šeit mēs arī varētu arī izlasīt no Jāņa evaņģēlija kāzas Galilejas Kānā, kur tāpatās kā šeit pats eņģelis visu kārto, palīdz sakārtot, kur piepildās Dieva griba arī trešajā dienā. Bija kāzats Galilejā Kānā, un Jēzus māte bija tur. Arī Jēzus un viņa mācekļus uzaicināja uz kāzām. Kad pietrūka vīna, Jēzus māte viņam sacīja, tiem nav vīna. Tad Jēzus viņai atbildēja, sieviete, kāda man daļa par to? Mana stunda vēl nav atnākusi. Viņa māte sacīja kalpotājiem, ko vien viņš jums saka, to dariet. Tur bija nolikti seši akmens trauki ūdenim. Pēc jūdu šķīstīšanas parašas katrs no tiem divi vai trīs metru mēru tilpumā. Jēzus viņam sacīja, piepildīja traukus ar ūdeni, un viņi tos piepildīja līdz pat malē. Tad viņš tiem sacīja, tagad smeliet un nesiet mielasta pāraugam, un viņi to aiznesa.
kad mīlestība pāraugs bija nobaudījis ūdeni, kas bija tapis par vīnu, viņš nezināja, no kurienes tas ir, bet kalpotēji, kas ūdeni bija smēluši, to zināja, tad mīlestība pāraugs sauc līgavaini, un viņam sacīja, ik viens cilvēks vispirma liek priekšā labo vīnu, un kad viesi ieskurbuši, tas sliktāko, tad sliktāko, bet tu esi pataupījis labo vīnu līdz šim. Tā Galilējas Kānā mācek Jēzus sāka darīt zīmes, atklādams savu godību, un viņa mācekļi ticēja viņam. Paldies! Izrādās, ka šis fragments ļoti labi ved mūs uz priekšu. Tu bija grāmatā un sasaucis ar to, jo Eņģelis gan šo projektu ir piedāvājis, un Sāras tādā raksturojumā mēs redzam pat kardinālos tikums. Viņa saprātīga, tātad apdomīga, drosmīga, kas arī ir kardinālais tikums. Un skaistumu varam attiecināt gan, kad acīm redzot, viņa ir bijusi gan ārēji skaista, gan arī iekšēji skaista. Bet Jēzus Kānas kāzās atrisina problēmu. Un arī šeit ir problēma. Tobijs uzreiz izstāst savu problēmu, bet es esmu tēvam vienīgais dēls un baidos, vai iedams pie viņas nemirstu tāpat kā iepriekšējie, jo viņu mīl dēmons, kurš nevienam ļaunu nedara, kā tikai tiem, kurus mēģina ar viņu saprecināt. Tātad tur Kānas kāzās bija izbeidzis vīns, šeit Tobijs raizējis par savu dzīvību, kad viņš nedabūs sekot tiem septiņiem vīriem. Un ir uztraucis, ka es nemirstu, nenovedu savu tēvu un māti dzīves kapā no bēdām par mani. Un cita dēla viņiem nav, kas varētu viņus apglabāt. Tātad Tobijs atceras arī par saviem vecākiem, lai tie nemirst no raizēm, tātad no Tobija attieksmes varam saprast, ka viņš ne tikai vienkārši viņus ciena, bet arī paties mīl un ir noraizējies par viņiem. Bet eņģelis atgādina tēva gribu. Vai tu neatceries vārdus, ko tev pavēlēja tēvs, ka tev ir jāņem sieva no savas dzimtas? Un tagad uzklausi mani, brāli, par demonu vairs ne vārda. Tādēļ, ka viņai ir jākļūst par tavu sievu, un šajā naktī viņa tiks atdota tev par sievu. Un tālāk viņš liek Tobijam veikt tādas darbības ar tām aknām un sirdi, kas arī nu mums liktos tādas it kā nesaprotamas, līdzīgi kā Jēzus liek darīt tādu lietu kā piepildīt trauks ar ūdeni. Vai dieniņ nest viesiem tagad ūdeni dzert, ka viņi ir kāzās un grib vīnu. Un šeit arī jāliek kvētminam uz zaļu pelnos aknes un sirds. Nu, ja atceramies kvētminamās zāles, jo tur tās aknes un sirds nav. Tā vienkārši kaut kas ar viņām jādara, bet jāliek vēpināmajās zālēs. Tās arī simbolizē lūkšanu un liturģiju, kā mēs varētu to lasīt atklāsmes grāmatā 8.3.4. Tur bija runa par eņģeli un zelta kvēpekli. Jā, ir gan 8. nodaļā. Tad nāca cits eņģelis un nostājās pie altāra. Turēdam zelta kvēpināmo trauku. Viņam tika dots daudz kvēpināmā, lai pietiktu visu svēto lūkšanā uz zelta altāra goda krēsla priekšā. Un kvēpināmā dūmi ar visu svēto lūkšanā uzklāpa no eņģeļa rokām Dieva priekšā. Tad eņģels ņēma kvēpināmo trauku, pildīja to ar altāru uguni un bēra to lejā uz zemi un cēlās pērkons un balsis, zibeņi un zemestrīces. Tātad šeit kvēpināmais ir saistīts ar svēto lūkšanām, kas uzkāpja no eņģeļa rokām Dieva priekšā. Šeit eņģelis liek Tobijam veikt darbības ar šīm kvēpināmām zālēm, zivs, sirdi un aknām,
Lai notikti iedarbīga lūkšana, sadarbojoties Dieva spēkam un cilvēka lūkšanai, lai dēmons no Cāras ietu prom. Protams, liekas, kāpēc tā septiņiem vīriem jāmirst, lai beidzot astotais varētu kļūt par Cāras vīru. Un šeit, 18. pantā, ja mēs lasām tālāk, mēs varam izlasīt, kad Sāra, ir, viņa tev ir sadarināta pirms šī laika, un tu viņu izglābs, un viņa ies ar tevi, un es paredzu, ka tev būs no viņas bērni, un tie būs tev brāļu vietā. Tad eņģelis paredz, kāda būs šī laulība. Un pirms tu viņai tuvojies, jā, abi piecelieties un lūdziet Dievu, un piesauciet debesu kungu. Lai notiek žēlastība un par jums nāk izglābšanās, nebīstieties, jo viņa tev ir sadarināta pirms šā laika, un tu viņu izglābsi, un viņa ies ar tevi. Un es paredzu, ka tev būs no viņas bērni, un tie būs tev brāļu vietā. Paldies! Vēl varam pievērsties arī, kā šis teksts skanēja krieviski. Predaznačenici bija atvika. Tātad viņa paredzēta ir tev nu, kopš mūžības. Pat varētu mēs to tā tulkot. Tāpat kā pravietis Jeremija runā par šo savu sūtību. Kad Dievs viņam saka, Jeremijas 1.5. Pirms es tevi radīju mātes miesās, es tevi jau pazinu. Un pirms tu piedzimi no mātes miesām, es tevi svētīju un tevi izredzēju pa pravietu tautām. Tātad arī šeit Tobita grāmatā svēto rakstu teksts pasaka, ka Sāra bijusi paredzēta Tobijam par sievu jau kopš aizmūžiem, pirms viņa vēl bija piedzimusi un pirms Tobijas vēl bija piedzimis. Un, kā jau Anžela minēja, ir šī, varētu teikt, pat eņģeļa pavēle, lūdziet Dievu un piesauciet debesu kungu, lai notiek žēlastība. Tātad šī žēlastība laulībai nāks caur lūkšanu, un Tobijs dzirdēja Rafaela vārdus, tātad viņš dzirdēja, pieņēma savā sirdī, gatavs izpildīt, ka Sāra ir ciltsmās un viņa tēvanam dzimuma, viņš to iemīlēja, un viņa sirds tai ļoti pieķērās. Nu jā, un šeit vēl varētu vēlreiz izlasīt no Marka evaņģēlija par to, ka Jēzus dziedina apsēsto viņa piekto nodaļu. Viņa nonāca viņa pus jūras Gerasas apgabalā, kad viņš izkāpa no laivas, tulīt viņu sastapa kāds nešķīsta gara apsēs cilvēks, kas nāca no kapiem. Viņam iteklis bija kapos, un neviens viņu pat ar ķēdēm nespēja saistīt, jo viņš bieži bija važām un ķēdēm saistīts, bet viņš saravā ķēdes un salauza važas, un neviens nespēja viņu savaldīt. Naktīm un dienām viņš kapos un pakalnos kliedza un daudzies sevi ar akmeņiem. Jēzu no tālienes ieraudzīs, viņš pieskrēja un metās viņa priekšā zemē un skaļā balsī kliedza. Kāda mums daļa vienam par otru, Jēzu, tu Dieva visaugstā dēls? Es vērinu tevi pie Dieva, nemoki mani. Jēzus tev tam sacīja. Nešķīstais gars, izej no šī cilvēka. Tad viņš tam jautāja, kāds ir tavs vārds, un tas atbildēja viņam. Mans vārds ir leģions, jo mūs ir daudz. Un tas sāka viņu ļoti lūk, lai viņš neaizsūtītu tos prom no šī apvidus. Turpat kalna tūmumā ganījies liels cilku bars. Un to mēs atkal un mēs to cilku baru jau pieminējām. Jo šajā gadījumā tas viens cilvēks, un viņš ir apsēsts. Bet mēs redzam, ka Dievs, Jēzus Kristus, tas ir viņa spēks, tas viņa vara, un viņš valda par mums un par visu, to ļauno, kas dažreiz ir mums apkārt. Tā kā redzam arī Tobija grāmatā, ka viņš ir gatavs paklausīt Dieva sūtnim, viņu pat vēl neatpazītot.
Un kā šī nodaļa beidzas, kad, ja mēs lasītu krievu valodā, nu, latviešu valodā viņš cāru jau iemīlēja, nepazīstot, bet krieviski ir dušā briļepilas tā, pie sāras, un krieviski ir lietots viens un tas pats vārds radīšanas 2.24, ka briļepils gženies vajai, ka vīrs pieķersies sievai. Tātad veidojas ar paklausībā Dievam jau veiksmīga laulība ir ielikti pamats šai laulībai. Bet kā notikumi ir izcināsies? Tālāk jau lasīsim nākamajā reizē, 7. Nodaļā. Bet šodien paldies par uzmanību. Studijā bija Stella un Anžela. Izskanēja raidījums Lūkšanas svētība ģimenei Tobita grāmatā.